kā tad tu nonāci? Jā, Sandi tev prasa, kā tad tu nonāci? Es aizgāju mācīties Jūrmalā pavārskolā 91. Gadā. Bet nu kāpēc te, nu, un tu mācies gatavot Kijevas kotleti, jā, karbonādi. Klasika, kā Mercedesam aizmuguru velkošā. Ēdnīcu klasika, ēdnīca nav jāuztver kā kaut kas slikts. Šis vārds, bet ēdnīca, kur ir klasiskas vērtības, kā biešu zupa, skavu kāpostu zupa, tāpat Kijevas kotleti. Mm-hmm. Tu tagad saki, nu nav jāuztver kā ēdnīca slikta, bet ja tavu vietu kur tu strādā, nosauc par ēdnīcu, droši vien uzmet lūpu tāpat kā mūziķi, ja viņus nosauc par muzikantiem. Jā, nu jā. Es teikšu tā. Ēdnīca tā ir vieta, kur tu saņem ēdienu uzreiz. Ja? Kafejnīca ir vieta, kur kaut kas jau ir gatavs. Ja? Un restorāns, tad, nu, tas ir tas, kur tu ņem to katliņu un katram tad, nu, tu tur maisi. Un skaidrs, ka tev ir kaut kāds sagatavs. Bet, protams, ja man restorāna nosauc par ēdnīcu, nu, jā,